Kad piedzima Aleks, Sandijai jau bija 18 gadi. Viņš viņai vienmēr būs mazais brāļuks, jo ģimenē ir arī vecāks brālis un vecāka māsa. No pusaudžu vecuma Aleks smagi slimoja. Kamēr vienaudži daudzīja bumbu un logus, viņš knapi kustējās. Autoimūns hepatīts. Tas lēnām parādījās asins analīzēs. Zemi trombocīti un tādas lietas, bet pēc tam sāka parādīties dzelte, nieze un palika arvien sliktāk. Lielākā krīze bija pirms 2 gadiem, kad Alekam palika 18. Biju neona krāsā dzeltens un, tad teica, ka vajag sākt domāt par to. Bija daudz izmeklējumi un uzņēma rindā Latvijā aknu transplantācijā. Bet rinda nekustējās. Ārsti neko citu nepiedāvāja. Izmisums milzīgs. Un Aleks pats atrada citu iespēju. Transplantācija no dzīva donora. Ārzemēs. Hamburgas klīnikas atbilde gan šokēja. Viņi stāstīja mums, ka ir nepieciešama S2 lapa vai 300 000 eiro. NVD ļoti ātri izskatīja. Problēmas bija ar konsīliju. S2 veidlapa ir valsts garantija, ka operācijas izmaksas seks Latvija, taču plānotais donors, brālis, nederēja. Un Aleks saprata, ka ar to arī viss beidzies. Tajā brīdī es vienkārši teicu, es iešu. Nav vispār nekādu jautājumu, ka viens nedara, es iešu. Pārbaudes bija ilgas. Šī gada jūlijā vācu ārsti paziņoja, ka sadarība ir laba, var transplantēt. Man ir arī pašai 2 bērni. Un tas bija lielākais mans tāds pārdzīvojums, vai ne? Jo tomēr tas ir atšķirības periods uz kaut kādu laiku. Un veiksmīgā gadījumā tas ir īsāks periods un visādi var notikt. Māsa devās pirmā un tad pēc 4 stundām es biju liels uztraukums tajā brīdī, bet kaut kā saturējos kopā. Man nebija nekādu šaubu, ka viss būs labi. Es gaidīju ļoti, kad mamma atnāks tajā brīdī un uzzināt, kā māsai ir ļoti, visi ir ļoti veiksmīgi izdevies. Viņi noņem 60% saknu, aknas, daivu lielāko, un tā tad ieliek manā brālī, bet man šī daiva atjaunojās 3 mēnešu laikā gandrīz 100%. Tātad es nepalieku ar pusi no orgāna, vai es nepalieku par invalīdu. Es ļoti ceru, ka Latvijā tas būs drīz iespējams, jo par cik mums tie donori mirušie ir ļoti maz. Tad šāda iespēja dotu dzīvi ļoti daudziem cilvēkiem. Atlapšana bija grūta. 11 dienas intensīvajā terapijā, 22 dienas stacionārā. Alekam bija grūti elpot, jo bija bojātas arī plaušas. Un tieši šajā posmā talkā nāca 2016. Gadā mirušās Baibas nauda. Baiba Barone, jauna meitene, pārāk ilgi gaidīja aknu transplantāciju. Tolaik valsts to neapmaksāja. Kad līdz cilvēku uzzināja par viņas izmisīgo cīņu, naudu Baibai saziedoja ātri. Operēja Tartū, bet Baiba jau bija tik vāja, ka neizdzīvoja. Tas šokēja. Tikai pēc viņas nāves aknu transplantāciju iekļāva valsts apmaksāto pakalpojumu grozā. Bet pirms 7 gadiem Baibai ziedotā nauda tagad tika Aleka ģimenei, avio biļetēm, viesnīcai, lai mamma varētu būt blakus abiem saviem bērniem. Gribētu pateikt lielu paldies ziedotājiem. Tiešām iesaku arī iedzīvotājiem paskatīties dažkārt ziedot LV, lai varbūt ir iedvesma kādam dot. Es sagaidu no viņa to, ka viņš dzīvos pilnvērtīgu, veselīgu dzīvi, kā saka, ka viņš darīs savas lietas, ka viņš beidzot izbaudīs to, ko viņš pusaudžu vecumā īstenībā dēļ saslimšanas nespēja darīt. Ja? Ka viņš ies vienkārši darīs un būs, ja? Ka viņš varēs dzīvot. 2 mēnešus pēc operācijas Aleks atgriezies darbā uzņēmumā mikrotīkls un labo mikroshēmas. Lodēšana ļoti sīka, skatos mikroskopā un tādas lietas. Arī tos rūteris sakonfigurēja pēc tam, lai ietu visu. Nākotnē viņš plāno pāriet uz programmēšanu. Dzīve tikai sāks, ja tā labi padomā. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.